Lai gan pirms spēles par favorītiem uzskatīja tieši islandiešu Breidabliku, pirmajā spēlē viesos Jelgavnieki uzvarēja ar 3-2. Toreiz divi vārti tika gūti pēc standarta situācijām, tāpēc Jelgavnieki īpaši vērību pievērš tieši šim spēles komponentam. Pirmajā spēlē tas, var teikt, visu spēli arī atrisināja tie standarti. Un es domāju, ka arī šajā spēlē, jo viņiem ir tādi vāja punkti. O tieši uz tas tālais staps, kā mēs pirmo golu iestām. Un tas atkārtojās visu laiku arī mūsu spēlēs. At toj mysli, šo tam rabotu diletanti. Ja daļok at toj mysli. Потому что если тренер видит, он анализирует свои голы, как забитые, так и пропущенные, и что-то думает предпринять. Но как и мы сейчас думаем, что предпринять, чтобы как-то соперника удивить или просто не дать ему так играть, как он хочет играть. Lai iekļūtu nākamajā kārtā, Jelgavai derēs pat neizšķirts vai minimāls zaudējums, ar nosacījumu, ka Breidablika negūs vairāk par 3 vārtiem. Mūsējiem vairāk jāpaļaujas uz aizsardzības kvarteta sapratni laukumā. Vāc lietuviešu speciālists Sauļš Širmelis Jelgavu trenē vien nepilnu mēnesi. Kopš šis treners atnāca, tas ir viņa tas redzējums, kas mums pietrūkst aizsardzības līnijai. Nevis mākslīgu aizmuguru uztaisīt, bet vienkārši, lai sašaurināt to spēles, to zonu, kur mēs spēlējam. Un viss ir atkarīgs no mums aizsargiem, cik mēs tālu iziesim, tik arī pārējie pakārtosies. Тренировал игру как защитной линии в обороне, потому, больше всего, наверное, против диагональных передач соперника, потому что они очень часто это используют. Ceturtdien savas Eiropas līgas atbildes spēles aizvadīs arī Ventspils un Jūrmalas Spartaks. Visām mūsu komandām ir labas izredzes kvalificēties nākamajai kārtai.